Labvakar visiem. Labvakar. Mums ir ciemiņš, kārtējo reizi Ilmārs Sančāns, pieredzējis politiķis. Un šodienas tēma ir, protams, 5G. Vakar bija ļoti interesants raidījums. Aizliegtais paņēmiens. Un es šo raidījumu noskatījos tikai tāpēc, ka viņš solīja sniegt patiesas ziņas par šo 5G viņiem. Un, protams, kad sākot skatīties šo jautājumu, sākot skatīties šo pārraidi, uzreiz bija skaidrs, ka tas ir tendencijos pasūtījums, kas ir pārpildīts ar meliem. Jo pārraides sākumā tika paziņots, ka Latvijā ir tikai 2 5G antenas, un tās ir 4 antenas, kuras tika skaisti parādītas. Kaut gan uz visiem jumtiem visur tiek liktas antenas, un tās acīm redzot viņu prāt ir 4G antenas. Kaut gan mēs esam ievietojuši internetā, mājaslapā, mēs esam ievietojuši šo antenu paraugus, jo tās ir vienkārši dažādu pauģu antenas. Jā, var paskatīties, tās ir dažādu pauģu antenas, tātad tie ir pirmie meli, ar ko šis raidījums tika atklāts. Pēc tam, protams, tika parādīt cilvēki, kuri patiesi interesējās par šo 5G tehnoloģiju un kuri vēlās vērst sabiedrības uzmanību, kad šī tehnoloģija nav vēlama, kad viņa nav droša. Un šie cilvēki tika tendencijos pasniegti, no viņu stāsta tika izrauts un pilnīgi savādākā kontekstā pastāstīts tas, par ko viņi rūpīgi gatavojoties un pierādot ar daudziem zinātniskiem piemēriem, stāsta par to, ka 5G ir kaitīgs, ka viņš ir kaitīgs veselībai, viņš ir kaitīgs ādai, viņš izraisa vēzi. Tad pats interesantākais, pie kā nonāca šis raidījums, ir, kad viņš sāka stāstīt par televīziju. Par Vācijā izvietotu televīzijas tīklu, kas saucās KLA-TV. Es iepazinos ar šo televīziju, ar šo televīzijas tīklu. Un, kā izrādījās, visi šie televīzijas raidījumi tiešām ir bāzēti uz zinātniskiem pierādījumiem. Un vairākiem pat šiem pārraidēm, kas ir raidīts no šī KLA-TV, ir pat 100 atsauksmes uz zinātniskiem pierādījumiem. Tur cilvēki, kas veido šos raidījumus, ja viņi veido ar sirdi un dvēseli, jo viņiem netiek maksāts par to, kad viņi veido šos raidījumus. Šo televīziju uztur cilvēki, kam viņi vienkārši ierodās un izmanto šīs televīzijas pakalpojumus un tiek veidoti profesionāli raidījumi. Šī gadījumā, kad vienā raidījumā jau pirmajā daļā ir tik daudz nepatiesības un tik daudz tendencijos nepatiesas informācijas, tad tiešām šo raidījumu uzreiz var nosaukt kā pasūtījumu raidījumu, kas kalpo kaut kādas sektas interesēm. Interesanti, protams, bija arī, kad šie komentētāji, ja kad vienīgie komentētāji bija valdības pārstāvi. Un man, protams, ļoti interesē tas, ko, kad ir tomēr pašvaldību vadītāji, kuri ir zvanījuši un interesējušies un teikuši, kad viņu novados šīs 5G antenas nav vēlams. Jā, tas ir brīnišķīgi, kad ir drosmīgi pašvaldību vadītāji un kad viņi mēģina tomēr traucēt šo 5G tehnoloģiju ieviešanu un noteikti viņu novados būs visvairāk iedzīvotāji drīzumā. Un kam tad īsti ir domāts šis 5G? Jā, man ir diezgan liels gan draugu, gan paziņu loks, un es visiem jautāju, nu, vai viņi vēlās, teiksim, iegādāties telefonu, vai viņi gribētu lietot 5G tehnoloģiju. Bet neviens nevēlas iegādāties šo telefonu, un neviens nevēlas arī lietot šo 5G tehnoloģiju. Tā nav domāta vienkāršiem cilvēkiem, tā tiešām ir domāta tehnoloģijām, tā ir domāta NATO. Un būtībā galvenais, kas ir, es saskāros ar informāciju, kas ir, kad noņemot biometriskos datus, automātiski tiek ar lāzera tehnoloģijām
uzdrukāts cilvēkam uz pieres svītru kods. Un pēc tam tiek vienkārši paskaidrots, ka viņš varēs šo svītru kodu izmantot, lai bankā bez kartas varētu noņemt naudu. Īstenībā šis svītru kods, tas ir nu, tas saucamais zvēra kods, kas tiek bez brīdinājuma jau drukāts, kurš nākotnē tiks un kurš nākotnē kalpos kā antena. Ja, kad visi mēs būsim bez telefoniem, bez tiem pašiem telefoniem un bez vēlmes pieslēgties, ja, bet uzdrukājot šo kodu, šis kods kļūs kā antena un mums šie 5G stari būs. Tāpat arī runājot par to pašu 34. Vidusskolu. Ja, šai raidījumā tika parādīts, ka šie stari neies cauri jumtam, kad viņi neietekmēs tos cilvēkus. Nu, ja kāds vēlas noskatieties vēlreiz šo skaidrojumu, ja viņš tiešām neiztur nekādu kritiku, jo ja cilvēki atrodas šajā ēkā ar 5G aparatūru, ar 5G uztvērējiem, tad šie stari noteikti ies cauri jumtam un noteikti šajā 4. Stāvā šis starojums būs daudzkārt palielināts. Un tieši tie bērni, kur atradīsies 4. Stāvā, tajā brīdī cietīs. Tātad skatieties lūdzu šādu veidu informāciju kritiski, ja, paskatieties arī šos pētījumus, kuri arī tika minēti, kad ir vairāk kā 200 neatkarīgi pētījumi, kad šis 5G ir kaitīgs. Un šis 5G tik tiešām vienīgais priekš kā viņš ir vajadzīgs, lai mūs visus varētu pieslēgt pie tā saucamā mākslīgā dieva. Ja šobrīd ir daudzās valdībās jau nolēmts, ka reliģijas, uz kuru pamata tika veidoti kari, vairs nekalpo savam mērķim, ja ka cilvēki vairs tik dedzīgi netic, kad viņi tiešām sāk kritiskāk attiekties, un ir nolēmts caur 5G veidot mākslīgo intelektu, kas būs tā teikt dieva vietā, un visi cilvēki tiks pieslēgti šim mākslīgajam intelekta mākonim. Šis mākslīgais intelekts apmainīsies ar cilvēku domām un tādā veidā augs un pilnveidos sevi. Tā kā tā ir viela pārdomām. Un nākošais ir atgriezīsimies pie Latvijas notikumiem, un Ilmārs pastāstīs savu viedokli par Latvijas universitātes notikumiem. Jā, labvakar vēlreiz. Es gribu paldies informāciju, ko jūs iedevāt. Man liekas, ka nākotnē vajadzēs jums vēl vairāk pievērsties pie pētījumiem, zinātniskiem pētījumiem. Jā, tas ir ļoti labi. Tagad īsumā es pastāstīšu par savu vērtējumu, redzējumu par Latvijas universitāti un tā tālāk. Gribu atgādināt nedaudz vēsturi. Savā laikā Kārlis Ulmans 1933. Gadā 10. novembrī Saeimas sēdē pateica, ka katrai tautai ir iespējas iet uz priekšu, atpakaļ, uz augšu, uz leju, bet izšķirošais ir tas, pa kādu tās valdība, uz kurien ved šo tautu un pa kādu ceļu liektais. Tas ir izšķirošais. Lūk, un tāpēc ir ļoti svarīgi šī samilzušā problēma, kas ir radusies pēdējā laikā saistībā Latvijas universitāte. Jo visbēdīgākais ir tas, ka Latvijas universitātes fakultāte ir viena no lielākām, kur veido audzin jaunos juristus. Un maz saziņu līdzekļos izskanēja vairāk kārt, ka juristi ir sadalījušies. Kādā veidā var sadalīties juristi, ja ir pa juridiskā valodā jārunā? Tātad iznāk tā, ka mūsu zinātnieki, augsti vērtētie cilvēki no sabiedrības puses, nespēja orientēties parastos vienkāršos jautājumus. Es pievedīšu piemēru. Tas ir Latvijas Zinātņu akadēmijas Ojārs Spārīts, akadēmiķis Tālavs Jundzis, jurists, kuri pierādīja to, ka viņi tiešām nespēja orientēties un pateikt, vai pieņemtais likums atbilst satversmē. Es gribētu salīdzināt ar vienu citu zinātnieku šo zinātnieku nostāju un praktisko darbību.
tas ir ar Andreju Sakharovu. Andrejs Sakharovs, tas bija viens no, kas saka, nukleārās teorijas tālāko attīstību, Padomju Savienībā viens no izcilākiem vadoņiem, zinātnieku jomā, un viņš bija tas, kas uzsāk neaprakstāmo cīņu pret Padomju Savienības totalitārā iekārta. Viņš bija tas, kas pasaulē paziņoja, ka Padomju Savienībā psihiatrija tiek izmantot politiskiem mērķiem. No tā momenta, no tā brīža, Padomju Savienībā nenotika neviens starptautisks liels konferences. Un šis cilvēks, kuram netrūk absolūti nekas, viņš pat uzdrošinājās braukt uz Kauņu vai Viļņu, es neceros, kur tiesāja cit domājoši, tas ir pret Padomju Savienību noskaņotās teorijas, un viņš aizstāvēja viņus, neskatoties, ka milicija viņu izdzināra. Tas ir cilvēks, kas spēja savu principialitāti izteikt. Toties mūsu zinātnieki, kā Ojārs Spārīts, Zinātņu akadēmijas prezidents, Tālaus Junds, jurists, nespēja to darīt. Kā mēs varam attīstīties nākotnē, kā tauta, kur virzīties uz tiesisku valsts izveidu. Man liekas, ka tas ir viens no cēloņiem un viens no iemesliem un arī faktiski sekām, ka satversmes tiesneši ir veidojušies tā, lai noliektu satversmi un rīkoties pret satversmi pret Latvijas konstitūciju. Tas ir pamats, un tāpēc ir radusies tāda situācija, ka krīze iestājusies neparasta, nepieredzēta krīze Latvijas universitātē. Tas ir, un vēl jau vairāk, ka pārējie profesori nestājās konkrēt un neizsaka savu domas, bet apliņķus, tāpēc tas ir ka mēs nezinām, uz kurien šī valsts turpmāk ies. Tikai pateicoties tam, ka tieslietu ministrs Bordankungs uzskatīja, ka izglītības ministri rīkojās pareizi. Un es gribu pievest šeit vēl vienu lietu. Ja mēs paskatāmies, kā komentē visu šo lietu, Kariņkungs, Krišāns Kariņš, tad tas ir vienkārši viena no lielākām pļāpām, kādi no politiķiem redzēt. Vien tāda pļāpa ir pazīstamais ārstbiedrības bijušais priekšsēdētājs, tas ir viņam Pēters Apins, kas 30 gadus vadīja šo izstilo nozari un neko nepagūja un nesakārtoja medicīnas vienkāršo aprūpi. Lūk, tas ir tas salīdzinājums ar to arī kā Krišjāns Kariņš, kurš atbraucot no ārzemēm un kurš bija ekonomikas ministrs un nolaid pa pieskar Ķemeru sanatoriju. Ķemeru sanatorija, kur tajā laikā varēja būt par izcilu rehabilitācijas centru un arī zinatnisko pētniecības iestādi. Tas ir salīdzinājums tam, kādā mēs situācijā atrodamies un kas mēs varējām būt nākotnē. Un tagad es pieskāršos jautājumam Brexit, vai jūs nevarētu nolasīt šo Margarita Tečers padomnieku vēstījumu aicinājumu latviešu tautai 2003. Gadā attiecībā par iestāšanos Eiropas Savienībā. Kāpēc es lūdzu jūs nolasīt šo saīsināto vēstuli, jo tas parāda, ka tas ir gandrīz 20 gadus atpakaļ, viņi paredzēja to, kas tagad notiks. Es, Ilmar, vēl gribēju, pirms mēs pārējām pie Brexit,
lūk tavu komentāru par to, ka veselības ministra Ilze Viņķele ja, saka, ka likums ir tikai solījums, ko var nepildīt. Kad mūsu valdība, kas šobrīd ir atbildīga par, par mūsu nākotni, ja, pirmo reizi atzīst, ka likums ir tikai solījums, tad kādu likumību tavuprāt mēs varam panākt? Mēs nekādu likumīgi nevar panākt, mēs vienīgais varam aicināt tautu, un tas ir mūsu pienākums, aicināt, pārdomāt, risināt un aicināt uz darbību, lai tomēr nākotnē ejot pie urnām, zināt, par ko balsot. Vai nu arī parakstoties latvija.lv svītriņa PV. Jā. Kur mēs varētu panākt, kad mēs varētu virzīt un arī ieviest dzīvē likumus, kas tiešām aicinātu tautas labklājību. Jā, bet tas ir milzīgs darbs, kas jāizdara tiem jo, Eduard, viena lieta ir tā, pasakiet, cik reizes nākušas ir valdības un solījušas. Visa tautai ir apnicis un netic vairākus solījumiem. Un tāpēc tas pienesums, arī vēlēšana brīdī ir ļoti mazs un cilvēki netic. Cilvēki tikai dodās ārpus šīs valsts. Un variet iedomāt, Kariņš, kas vakar piedalījās Rīgas 24 pārraidē kā personība, viņš visu laiku runāja, bet viņa par visu kaut ko, bet tikai nerunāja par to, kad jāpanāk lai tauta atgriežās šeit Latvijā, lai dzimstība palielinās un lai šī tauta neiznīkst. Jo Rolands Rikards 90. Gada sākumā no augstākās padomes tribīnas pateic, 2030. Gads būs izšķiroši latviešu tautai, vai eksistēs kā nācija vai ne, ja nepieņems īpašus likumus. Tas ir pilsoņu un politiskās tiesības apvienoto nāciju, pakts, 4. Pants, bet to neviens nedara. Nedara, un šī valdība faktiski uzurpējuši šo varu, uzurpējuši arī viltību, nodevību un noziegumu. Un tāpēc mēs esam tā. Tautai ir jāpaceļas, tagad jābūt tai nākošai atmodai, kas spēs organizēties, veidot tādu struktūru un balsojumu nākošā svēlēšanā. Sākot ar pašvaldības svēlēšanā. Bet, Ilmar, vai nav tomēr tautai pašai jālēma par saviem likumiem? Nav jābūt tautvaldībai, jo tiešām neviena valdība nav pildījusi savus solījumus. Ja tagad notiek pārbēgšana no vienas partijas uz otru, lai atkal kaut kādā veidā tiktu pie silasiem, tā kā to saka. Tāpēc es arī šodien izvēlējos runāt par Brexit, lai salīdzinot, kā viņi ievēro Anglijā likums, konstitūciju un kā veidā, kā ievēro mums šeit, kas neievēro šo konstitūciju, vienkārši ignorē un pakļau naturālā veidā, brutālā, kā ceļā savu varu. Un tas ir viens no tiem pierādījumiem, ka Latvijas Saeima uzurpēja to varu, kas pieder tikai tautai. Tās ir ekskluzīvās, vienreizējās un izņēmuma tiesības. Ja tik daudz tiek reklamēts, ja visi saprot, ka reklāmas pirms vēlēšanām, ka tā ir tautas manīšana, jā. Kad šie politiķi, kur tiks ievēlēti, kad viņi vienkārši dzīvos uz tautas rēķinu un ka viņi risinās savas problēmas, nevis tautas jautājumus. Tad jautājums rodās tiešām, kāpēc šo sistēmu nevajadzētu mainīt tautas interesēs, kad nu, kaut vai vienkārši lieta, ka visi projekti, kur tagad tiek pieņemtais slepenām durvīm, arī šis 5G ieviešana, kad no sākuma būtu tautai jāpasaka, kad viņa to grib un viņai jānobalso ar savu naudu, šo projektu vajadzētu izkārt visās pārraidēs godīgi un pateikt, ja tauta to atbalsta, tad arī to ieviest. Jā. Un tāpēc es izvēlējos arī un lūdzu nolasīt saistībā pa Brexitu to, ko pirms daudziem gadiem paredzēja Lēdija Tečena.
un atsūti. Tas ir tā vēstule no Lielbritānijas. Jā. 2003. gadā. 2003. gadā 16. septembrī parakstījis šo vēstuli ir Džons Gorets, Lēdijas Tečers padomnieks, karalists aizstāvi priekšsēdētājs. Adresēt viņi ir Latvijas iedzīvotājiem. Nopietni padomājiet pirms sestdienas balsojuma. Tas ir pirms balsojuma 2003. gadā. Esiet modri pret reformām. 20. septembrī Latvijas iedzīvotāji izdarīs svarīgu izvēli, kas noteiks jūsu valsts, jūsu un jūsu bērnu likteni daudzus gadus uz priekšu. Balsojumā sakot nē, dalībai Eiropas Savienībā, jūs varat saglabāt savu grūti atgūto un veiksmīgi attīstošo brīvību. No to mēs arī zinām. Vai arī varat balsot par un neatgriezeniski pakļaut savu pašvaldību centralizētai kontrolē un cietsirdīgai Briseles birokrātijai, uz kuru jums kā vienai no mazajām Eiropas Savienības aprītajām valstīm nebūs nekādas ietekmes un atkal Latvija būs pakļauta represīvam ārvalsts diktātam, gluži kā 20. Gadsimtā, kad bijāt komunismu jūgā. Ja 1975. Gadā, kad balsojām referendumā, mēs būtu zinājuši, cik ļoti spēcīga būs Eiropas Savienības centralizētās birokrātijas kontrole par tās dalību valstīm, Briti noteikti būtu balsojuši pret. Protams, Lielbritānija nekad nav piedzīvojusi skarbo totalitārismu kontroli, kādu esat izjutuši jūs, bet mēs instinktīvi jūtam, ka tas brīdis tuvojas. Arī Latviju kontrolēs vēlētāju, neatsaucami un no amata nenoņemami ārzemju birokrāti. Mēs visi būsim bezspēcīgi, mēs nespēsim kontrolēt savus likteņus un nevarēsim darīt to, kas labāks mūsu bērniem. Kā pasaules vecākās demokrātijas un ceturtās ekonomikas lielākās valsts premjerministra Lēdija Tečera, jo sevišķi pārzina situāciju un ir nobežījusies par to, kad mēs visi esam pakļauti briesmām tikt ierauti politiskās cīņas virpulī. Šoreiz pret mums tiek vērts nevis bumbas un tanki, bet liela mēroga zakšana. Taču mērķis ir tas pats – Eiropas kundzība un globalizācija. Lēdija Tečera publiski brīdinājusi ikvienu valsti, kurai priekšā stāv referendums par pievienošanos Eiropas Savienībai, lai ļoti uzmanīgi izsver visas iespējas. Jums ir jūras robeža, tiesības palikt nepievienotiem un tiesības brīvi tirgoties ar visiem, ar kuriem vien to vēlaties. Mācieties drosmi no zviedru lēmumiem attiecībā pret Eiropu. Paldies, ka jūs nolasiet. Es gribēju tikai akcentēt divus, viens to te rakstītos citātus. Protams, ka Lielbritānija nav pieredzējusi to komunisko totalitāro režīmu, ko ir piedzīvojusi Baltija. Tas ir pirmais. Un otrais, ko jūs norakstiet, ka tagad nebūs ne ar tankiem, ne ar bumbām, ne ar ko. Vienkārši būs izcila zakšana. Un tas, kas ir izteikts un tagad ir pierādījies vispraktiskāk, kādā stāvoklī mēs esam nonākuši. Respektīvi, mums ir milzīgie miljardi parāds, un kā izkulties no šīs situācijas ir ļoti sarežģīti. Vēl jo vairāk, ka mums prezidents ir iemācījies ārzemēs, kā veidot Eiropas Savienību, un otrs, kas atbalsta Eiropas Savienību, respektīvi, mūs iznīcina. Tāpēc ir jādomā par praktisko darbību, kā rīkoties turpmākā sagaidās vēlēšanās. Un es gribētu tikai uzsvērt, ka Boris Johnsons ir viens no spēcīgākiem un praktiski pierāda, ka viņš likumīgi rīkojās un ka šis Brexits notiks. Un Anglija, Lielbritānija izies ārā no šīs Eiropas Savienības. Tikai pateicoties tām negatīvām struktūrām un darbībām, ko veidoja Eiropas Savienības padomu. Labi, bet tikai, ja, piemēram, Latvija izvēlētos Islandes, ņemt vērā Islandes piemēru un paziņot par bankrotu, kā jūs domājat, kas notiks? Es to nevaru pateikt, es neesmu izvēlējuši šī jautājuma. Vai būs spiesta Latviju paziņot par bankrotu un neatdot šos Eiropas parādus? Viens no tādiem momentiem vajadzētu būt, jo faktiski mēs
neesam vainīgi pie šīs bankrota. Viņi skaidri un gaiši zināja, ko nozīmē Padomju Savienība. Un arī, es tik gribētu pateikt vienu, neviens no Eiropas politiķiem nespēja izprast, ko nozīmē Staļina bijušā diktatora devīze un darbība, ka jo vairāk viņš slepkavoja savā zemē, jo ciešāk tauts sakļāvās ap viņu. Un otrs, neviens no Eiropas diplomātiem nevar izskaidrot vienu situāciju, kā tas varēja būt, jo vairāk slepkavoja, jo ciešāk sakļāvās ap Staļinu. Un faktiski bija devīze, bija tāds, nu, teiciens, ka slepkavas, slepkavoja, slepkavus. Tāds piegājiens nav bijis nevienā valstī, pat hitleriskā Vācijā. Un kā jūs domājat, vai Brisela un starptautiskie aizdevēji ir tomēr pieļaut, vai viņi pieļauj šādu iespēju, ka kāda no šīm mazajām valstiņām varētu tomēr pieteikt bankrotu un sākt atkal ieviest savu valūtu un nodibināt savu nacionālo banku? Jā. Jūs ļoti labu tēmu pats izvirzījāt, un man liekas, šī tēma aktualizēsies tad, kad izies Lielbritānija no Eiropas Savienības, saucamais Brexits. Paldies, Ilmārs, ļoti brīnišķīgi tas būtu, ja mēs savu valsti atgūtu. Jā. Jādara viss, lai tas notiktu. Jā, paldies par sarunu. Jā, atā visiem. Visu labu. Paldies pa uzmanību.